Sākumā es gribu ieteikt, ka mūsu ticība, katra cilvēka ticība, es sapratu, ir saistīta ar mūsu domāšanu, Jo svētais gars, darbojas ar mūsu domām, Dievs darbojas ar mūsu domām. Par ko mēs domājam un ko mēs sapņojam. Un ziniet, ka mums ir jāsapņo, Un mūsu sapņi piepildīsies, saproti? Jo ziniet, ka Dievs ir uzticams. Un Dievs tev neatstās un tev nepametīs. Un Dievs kontrolē visu situāciju mūsu dzīvē. Un ja mums ir arī galīgi slikti, piemēram, šī brīdī, saproti? Galīgi slikti. Tu zini, ko Dievs dara? Jūs klausaties. Ziniet, ko Dievs dara, ka mums ir galīgi, jo varbūt tas kādam ir slikti šī brīdī, šī situācija. Dievs mūs gatavo jaunam līmenim, saproti? Dievs nekad negrib, lai tu būtu tāds pats, kā tas šodien. Viņš grib tev celt un dot tev jaunu līmeni, jaunas iespējas, jo es jau kā teicu, Dievs ir uzticams. Un nenokar deguru, es saku. Brāli, ja tev ir pēram kaut kāds progress, nekad nenokar deguru. Atceries un tev jāzina, ka Dievs ir uzticams. Teiksim visu kopā tādā, Dievs ir uzticams. Dievs ir uzticams. Labi. Un Dievs mums dod tās atslēgas. Saprot, atslēgas. Kā mums atvērt tās durvis? Dievs mums dod atslēgas, kā atvērt durvis.
Varbūt tev šodien ir aizslēgts durvis kādā jautājumā, kādā sfērā. Ir kādam aizslēgts durvis kādā sfērā? Varbūt kādam tas ir saistīts ar dziedināšanu, tā kā aizslēgts durvis, nevarās vaļā, lūdzu, nekas. Varbūt kādam ir aizslēgts durvis personiskā dzīvē, nevar dabūt sīju, nevar dabūt viņu. Nu, ko es neesmu, cilvēki nedabūt, nevar dabūt, viņiem ir kaut kāds lāsts par viņiem, viņi cenšos viņiem. Nav. Citiem varbūt ir aizslēgts durvis finansiālā sfērā. Nav naudiņu, nu. Viņš cenšās iet strādā, kā nav, tā nav, nu. Bet ziniet, ka Dievs dod atslēgu visām šīm durvīm un visām šīm. Dod atslēgu, pareizi, Igori. Dod finanses. Un ziniet, ka tā atslēga īstenībā ir garīga atslēga. Tas ir garīga. Tas ir garīga lieta. Tas ir saistīts ar garīgām lietām. Un svētīts ir tas cilvēks, uz kura ir šis svētība apaugs, ziniet? Ka svētīts ir tas cilvēks, tieši tas, uz ko ir tas svētība apaugs. Jo mums ir jāzina, ka katrs uz, no mums uz sevis nes kādu garu, noteiktu garu. Ja tu esi ticīgs, tevī dzīvo svētais gars, pareizi? Svētais gars. Jesejas grāmatā, 71. Nodaļā, 3. Pantā, tur ir tā rakstīti. Ziniet, pravieti Jeseju. Viņš pravietoja visu, nu arī kā Jēzus viņš pravietoja, viņš daudz ko pravietoja, viss piepildījās, ko Jesē pravietoja. Un tur rakstīts 3. Pantā, tiem, kas skums cijāna dēļ dāvāt galvas rotu pelna vietā, prieka eļļu sēra drēbļu vietā un svētku drānas noskumuši gara vietā. Izrādās, ka uz daudziem cilvēkiem ir noskumis gars. Un tās ir tādas drēbes, kā viņš taigā. Nu, tad, tagad te teica, noskumuši drēbes. Bet ir arī uz cilvēkam ir prieka drēbes, prieka gars. Neredziet Hendriju, kāds viņš vienmēr priecīgs. Redziet, te viņš vienmēr priecīgs. Es kā viņu satīkuši vienmēr smaidu, vienmēr priecājos. Es domāju, tad jūs dodas cilvēkam svēto garu. Vienmēr, cik es viņu satīkuši, vienmēr priecājos. Tātad, kā mēs saprotam, ir jaukas drēbes un ir sēra drēbes, kuras sauc par noskumušu garu. Ir cilvēki, nekas ir tāds sērīgi noskumuši vienmēr. Viņam vienmēr drūmi viņi. A kurš grib būt priecīgs, kurš grib būt drūmi? Es gribu būt priecīgi. Prieka garu vajag, prieka eļu. Dievs saka, ir dažādi cilvēki. Un tātad, kā es saprotu, ir atkarīgs, kāds gars ir uz cilvēka. Kāds gars? Kādu garu cilvēks apģērba? Bet daudz, kas ir atkarīgs no mums pašiem, izrādās. No rīta, piemēram, piecelies. Ja? Ļoti svarīgi pieiet pie spoguļu cilvēkam, piemēram, un ieraudzīt sev ļoti skaistu. Mums arī jāsaprot, ka ne cilvēki priekšā mums vienmēr ir jābūt ļoti skaistiem. No arī cilvēki priekšā, protams, jābūt, bet mums galvenais, lai mēs Dievu priekšā būtu ļoti skaisti. Tas ir pats svarīgākais. Tas garīgais skaistums. Bet arī fizisks, protams. Arī tur labi fizisks. Arī tā izskatīsies, protams, tev arī būs forši dzīvot. Pareizi. Forši, kad tu paskaties un tev labi izskatīt. Kad mēs apģērbjamies tādās jaukajās drēbēs, tas tīkam pareizi, ka mēs esam labi izskatāmies. Arī vizuāli, arī iekšēji labi, izskatāmies priecīgi. Bet lai viss tas tā notiktu, lai viss tā pārkārtoties, mums ir jāmaina savu domāšanu, saprot? Cilvēkam ir viena problēma, jāmaina savu domāšanu. Nu ne visi cilvēki māna domāt pozitīvi. Mums bija mājas grupiņā šausmas. Atnāk cilvēki, viņi domā, ka jābūt ir nabadziņiem, jābūt ir, man ne, eko, Robertiņš jau zina. Nabadziņiem, nekas viņiem nesanā, vispār jābūt nabadziņiem kristiešiem visiem. Slikti, jācieši, jācieši ir, paredzēju, jācieši, visu dzīvi jācieši, jāmocās, nabadziņiem. Kur tā ir domāšana, cilvēkiem tā māca? Es Bībelē neatrod tādu. Nu, bet tas ir Sātans, kas tā runā. Bet tā kristieši atnāk un stāsta, ka viņiem draudz ir kaut kur tā māca. Es nezinu, kas tā pa draudz. Mums tāpēc ir svarīgi. Pamosties no rīta, ka mēs pamostamies, mums ir svarīgi apģērbties pareizajās drēbēs. Pareizajās drēbēs.
arī tā forši apģērbties, bet arī iekšēji, ar iekšējām pareizām domām. Es tā sapratu, runāju līdzībās ir daudz kur. Neskatoties arī to, kas bija, mums vakar bija. Jāsaprot, ka es esmu svētīts cilvēks, saprot, svētīts cilvēks. Jo sātans, saprot, sātans, ir Dievs un ir sātans, ir ļaudais un citas. Un sātans grib, ko sātans grib? Sātans negrib, ka to apģērbies jaukās drēbēs, pareizi. Negrib. Viņš grib, lai tevi spēlēks, ka tevi slikti, ka tevi noskumis, ka tevi ir... Pareizi, ka viņš grib izskatu zūdies, sūdzies, bubini visu dienu. Man nekā neiet ar Latviju, un te vispār bija krīze ekonomiska, un vispār te nekā nav. Un ko es te dzīvoju, jābrauc uz ārzemē, aizbrauc tur tas pats viss. Tur ir slikti, ka atkal, nu, te bija forši Latvijā tomēr. Un tad sā, visi viņam slikti, visi, nu tā, ka cilvēks... Cilvēks, sātans, cilvēki presē tas īstenībā. Un viņš gribētu cilvēks apģērbēs tādās driskās, apģērbēs noskumušās sēra drēbēs, lai tu ieietu depresijā, lai cilvēks būtu depresijā, lai viņam ir slikti. Aigai bija viena kristieta, mani, viena tanta, visu laiku zvana, visu laiku viņai slikti, kaimiņi slikti, neļauj gulēt. Tur tie dzērāji atkal tur kaimiņos, tad viņam visu laiku slikti, viņi zvana un tiek sūdzās. Nevienu reizi viņi nebūtēs kaut ko labu pa visu to laiku. Beigās viņi pazūda kaut kur. Viņi atdāca uz mājas grupiņu, kā divreiz viņi visu laiku tur sūdzies. Beigās es pateicu, ka tā nevajag. Viņai palika dusmīgi, viņi izgāja ārā tādām acīm uz mani, tā kā pūķis skatījās. Ko tu tevi, ko tu tevi? Es teicu, tu domā pozitīvi, ko tu visu laiku tad negatīvi, šo tu visu citus sagrāvies. Viņi palika dusmīgi un atgavies, nu nav, nerādies, kas viņai pateica. Viņai visu laiku, viņi uzskatīja, ka viņai visu laiku būtu cietējai, visu laiku viņai pa viņas jāžēlojas, visiem tur viņas. Tā cilvēki dzīvo un viņa depresija un visu laiku murmina un žēlojas. Kurā veidā Bībelē ir rakstīts par to galvasrotu apģērbu un jūpju? Par to bija rakstīts Jesejas 61. Nodaļā 3. Pantā. Jā, tad mums ir ļoti jāmaina savu domāšanu, Un nevajag murmināt. Un zin ko, pats galvenais, ko sātans grib, ko ļaunais grib, ko sātans grib. Lai mēs ieģērbjamies kādās drēbēs? Baidu drēbēs. Sātanam es vairāk gribētu, lai tu baidītos no visko. Lai tu baidīties par savu nākotni, lai tu baidīties par savu finansēm, lai tu domā, ka tev nekas neizdodas, ka tu esi tāds nabadzīņš, niecība. Tas ir sātans. Ka tu neko nevar nopelnīt, tu vispār nekas neesi. Tu atnāci šeit, tu nevar parunāt, vispār ne. Tev viss ir slikti. Sātans viņa grib, lai tev viss ir slikti. Bet galvenais viņš grib, lai tu baidītos no viņas. Tiem rāk saslim no baidēm, Viņa ienāc baidu gārši, saprot, cilvēks saslims no baidēm. Ot, daudz cilvēks, zināt, ka saslims no baidēm. Viņi sāk par kaut ko baidīties un no to saslim. No ko baidies, to tu dabū. Nevajag baidīties. Un es sapratu, ka bailes tas ir galvenais dēmons. Saprot, tas ir galvenais dēmons, kas kontrolē vairākums cilvēku visā pasaulē. Tas bailes. Nav tad dzirdējuši, ka bailes ir pats indīgākais. Un, ko cilvēku. Es nesaprotu, ir veselīgs bailes, protams. Nu tāds kā bailes, ka tu staigā pa mājas jumtu. Protams, ka tev būs bišķiņ jābūt bailēm. Tu jau nevar tur iet par... Un nokritīs lejā, nu tā, nu bišķiņ kaut kur jābūt ir, nu pa mājas to pašu jumtu maliņu, ka tu turējies maz. Nu pa vīdu nekas, bet jā, tev nav, ikavs saka, viņam nav bailes. Nu, bet varbūt tā bišķiņ ir varbūt no kaut ko veselīgas bailes, varbūt drusiņ, nu tā jau nav visā cilvēku no kaut ko baidas, bet vai nebūtu nu tā, ka tu visu, nu... Tā jau krīt lejā. Nu jā. Un tā kā es teicu, sātens mūs presē, mums, lai mums viss būtu slikti. Bet uz ko mums ir jāskatās? Uz ko mums jāskatās, Aiga? Mums jāskatās, jā, uz Golgātas krustu. Un jāatjauno savu domāšanu. Mums jāskatās uz krustu. Skaties uz Jēzu. Skaties, ko viņš izdarīja tavā vietā. Kur viņš izlēja tavs savus asins par tevi, par mani. Jo no Golgātas krusta kastēk svētību upe. Dievs visu izdarīja, lai mums būtu svētība.
svaidījuma upe no Golgotas krusta teku uz mūsu dzīvi pareizi. Kas vēl tek no uz Golgotas krusta, kā mēs skatāmies? Ai, kas vēl tek? Kāda upe? Dieva upe ir tā draudz, Dieva upe. Tā ir laikam nosaukt, tāpēc. Es domāju, ka vēl, kad mēs skatāmies uz Golgotas krusta, mums arī Dieva aizsardzība pareizi. Jēzus Kristus asins aizsargā mūs no visu ļaunā. Un tāpēc es jums katram iesaku ģērbties labās drēbēs, jaukās drēbēs. Ticībā, skatīties uz Jēzus, neskatīties uz problēmām, bet skatīties uz iespējām. Zin kā, cilvēki parasti skatās uz problēmu. Vai, man ir tāda problēma, tu neskaties uz savu problēmu, bet skaties, ko tu vari izdarīt. Uz iespējām, iespējām. Problēma vietā skaties uz iespējām. Tu redzēsi, panāks daudz ko. Mums jādod visu slāvu Dievam, pareizi par visu, jo viņš ir visu slāvu cienīgs. Mums pašiem ir jānomaina domāšana, jānomaina. Jo man, piemēram, bērnībā arī sagāndēja prāts, zin kā? Man daudz teica, nu tā kaut ko draugi, tu esi tāds neveiksminieks, zin, man tur kaut kas kaut kas, tev nekas nesanāks man. Un es arī tā domāju, īstenībā, ka tu esi slikts. Tu esi muļķis, citiem saka, tu esi muļķis, zin, un cilvēks to pieņem. Es zinu, ka skolā, zin, ka kāds varbūt sliktāk izskatās, vai kaut kāds viņš tāds klusāks, viņi tur apsaukā, un cilvēks ielaiž sevi iekšā, viņš tāds zin, viņš jūtās ar tādu vainas apziņu, viņš jūtās, ka viņš nekas nav, viņš neko nevar, viņš tāda niecība, viņš arī dzīvē tāds arī ir. Bet arī man tā bija, man daudz ko teica tāds, kaut gan es jau centos tāds nebūt, bet bet arī, ka es izaugu lielu, man nekas nemainījās izaugu lielas. No mani sauc, cilvēks sauc par sliktu cilvēku. Nu, es darīju sliktas lietas, protams, bet cilvēki vēl tev saka, un tu vēl tas pastiprinās, saproti. Un vienmēr, tu tāds nevainīgs, un tu vispār, priekškārt, tu tāds esi, mammai tik bojā nērus, un tā tālāk. Bet, kad es pieņemu Jēzu, tas kungs atjaunoja man domāšanu. Pareizi, atjaunoja. Bībele saka atjauno domāšanu. Un šodien es saku, ka es esmu svaidīts. Svaidīts, Dievs svaidīts. Es esmu svētīts, es esmu plaukstošs. Es to katru dienu arī sev apliecinu. Skatu, un baigi foršs dzīvot. Un tu arī tāds jūties, saproti. Cilvēks tāds arī jūtās. Sātans cilvēkam saka, paskaties uz sevi, tev nav nauda, piemēram. Bet tu atbildi viņam. Jo pašam nav nauda. Jo bieži, jā. Tā es ar viņu rīkojos, jā, jā. Jā, jā, Sārnums saka, piemēram, cilvēkam no nauda, saka, skaties, tev bieži zvanu uz bankas, tev ir baigai parādi, un tad tev kaimiņš jau klauvē pie durvīm, zin kā citiem, tas tur aizņēmies naudu, tu nevar atdot parādu. Bet tu sāki, Sārnum, aizver muti, pareizi, Sārnum aizver. Es esmu plaukstošs, neskatoties uz to situāciju, kāda šodien ir, es esmu plaukstošs. Saki, un tu redzēsi, tu būsi domā. Apģiebies garīgās drēbēs, jaunās drēbēs. Un ziniet, ka garīgā pasaule, kā jau es agrāk runāju, tu ziniet, ka garīgā pasaule ir cēloņa pasaule. Ir garīgā un fiziskā pasaule. Saprotiet, ir garīgā pasaule un fizika. Garīgā pasaule ir cēloņa pasaule, bet fiziskā pasaule ir seku pasaule. Viss, kas notiek garīgā pasaule, pēc tam atspūlējas fiziskajā. Saprotiet, viss. No sākuma ir garīgais, tas primārais, un pēc tam ir fiziskais. Viss materializējās. Ko tu domās, par ko tu sapies, kāds tu jūtīsies, tāds tu arī būsi, saproti. Tu arī, ja tu domās negatīvi, tu tā arī tāds negatīvs nabadziņš dzīvos, pareizi. Ja tu domās, ka tu esi šitāds, un man puika tas Kristers, labi, viņš tur dara nepareizes lietas, bet jūs zināt, cik viņš ir pozitīvs. Es viņā brīnos. Viņš vienmēr, es varu, un es panākšu, un es izdarīšu. Un viņš tāds pārliecinās šļot par sevi. Un tagad viņš strādā skotījā pelna 900 mārciņas mēnesi. Kas viņš 18 gadīgi puika labi pareizi? Es 900 mārciņas mēnesi. Veikalā strādā. Tad viņš ies koledžā mācīsies tālāk, mācīsies. Viņš grib dzīves sasniegt. Viņš te Latvijā, protams, neredzīja tās iespējas. Viņš atgrūt uz skotī, bet tas, ka cilvēks grib kaut ko, viņš var. Viņš saka, es varu to izdarīt. Es varu. Viss, kas ir garīgajā pasaulē, tas atspoguļējās fiziskajā pasaulē. Viss garīgais materializējās
Par to tad zina visi tie te psihologi, visi to zina. Aizvēl psihologi seans, viņi tev visi, viņi arī, visi psihologi arī to. Es... Materializē kaut ko. Ko? Materializē mums kaut ko. Tavas domas un vēlmes materializējas, saproti? Es vakar gāju suns taigātis un es sapņoju par Dievu, domāju, sapņoju par savu nākotni. Zini, svētais gars darbojas ar mūsu sapņiem, ar mūsu domām. Un ticībā, es domāju, apģiebi sevi ar plaukstošu segu, piemēram, plaukstošu, apģiebi sevi ar veselības segu, ar panākumu segu, domā par panākumiem, par veselību labu, ieraugi sevi, ka tu esi vesels, ka tu esi plaukstošs, ka tev ir viss labais nepieciešams, vareiz, Igori, un tev būs viss, es tev saku, var gadīties, ka tev fiziskajā pasaulē bakstīs ar pirksts, saprot, kaut kur darbvietā vai kur rādīs uz taviem trūkumiem, uz tavām neveiksmēm, zin, kā cilvēki rāda. Uz kļūdām tavām, uz taviem parādiem. Bet ja tu esi ticībā, lai viņi rāda, ko viņi tur gribi, tu pareizi. Lai viņi rāda, lai viņi rāda. Es teikšu, es esmu ticībā, es sev stiprinu katru dienu, es ņemu Dievu vārdu un lasu Dievu vārdu, kas tur ir apsolīts, tas tur būs tas. Tas ir Dieva domas. Dieva vārds ir Dieva domas. Ne? Dieva vārds ir Dieva domas. Tad es vakar esmu manis tēt, mēs smiešamies pēdējā. Jā, jā. Lai viņš smēras. Jā, jā. Un tā kā tu zini, kad atnāks diena, kaut arī šodien tev nekā nav, varbūt tāds necībītais, atnāks diena, un tu pasadinās to visu, tu zini, ka viss materializēsies uz tavu dzīvi. Viss materializēsies. Jo Dievs mūs iedvesmo, zini? Dievs mūs iedvesmo. Dievs ir dzīvs, un viņš darbojas, saprot? Mums jāmācās ir nedomāt nekad slikti par Dievu. Zini? Nekad es izmērtiet no galvas ārā, domāt slikti kaut ko par Dievu. Dievs vienmēr ir ar tevi. Vienmēr saka, Dievs vienmēr ir ar mani. Pat ja tu esi uz grīdi šajā brīdī, ja tu esi galīgi savals, ja tavā dzīvē viss ir slikti šajā brīdī, ka tu esi paša apakšā, ka tu esi niecībiņa, it kā var būt tās, it kā kāds tev saka, atceries, tas nebūs mūžīgi. Tas nebūs mūžīgi. Pienāks diena un Dievs tev pacels. Man pacēli. Es tev tāds nebiešu pēdējais izvārts uzpār. Jo man pateik, kāds, ka es te kaut ko priešavos lidinās, ko tu traksnies. Jūs lasat grāmatu 4. dimensiju, es lasīju. Jongičo grāmatu 4. dimensiju. Tur ir svarīgākais, ko es sapratu to grāmatu arī lasot un pārlasot vairākas reizes to grāmatu sapratu, ka pats svarīgākais, ka mums kā Dieva tautai jāatjauno savu domāšanu. Jāatjauno savu domāšanu. Es gribēju vēl pateikt tiešām, ka daudz draudz sabojā galva nepareiz domāšanu. Man tā ir bijis. Dievs soda, Dievs ir kā akmens, zin, viņš tev saindē, un cilvēkiem sākās bailes, saprot, viņi iebaida ar Dievu tev, lai tu būtu paklausīgs, zin, tu jau, Lauriņ, jau nezin, ir, viņi iebaida, un nāc un draudz tev kā strīds, tu kaut ko internetā nav ielicis, kaut nepareiz tur, vai atnāk mazīties, tu tur sarāls, pienāk klāt, Andri, kāpēc tu ielicis internetā ar to, kāpēc tu to? Jā, tā kā vakarā būtu izņēmts ārā, ha? Dievs teica, lai tu izņemt ārā. Nu, Dievs, paldies. Dievs pats Dievu vietā runā. Dievs saka, es neko neesi teicis. Baida cilvēks, saprotam, cilvēki ietu un baiļojās un baidās. Ir tādi pravieši arī, zin, draudzēs. Mums mājas grupiņās ir bijuši pravieši. Viņi jau, piemēram, kāds saslimst, viņi saka, tas ir tāpēc saslina. Ziniet, kāpēc tavs bērns saslina? Tāpēc, ka tu neaizdev man naudiņu. Tāds kumos izdarīt. Viņš teica, bērns saslina, tāpēc, ka tu neaizdev man naudu. Viņš pravietu. Viņš saslina, tad ir šalta mūzika. Jā, jā, mums bija tā. Un tu esi slims tev par to, par to, par to un par to. Haigri slim par to, tāpēc, ka viņi to dara un tad to. Un tu netiec dziedināts par to, par to, par to. Vesela lekcija tas. Es atnāk palīgā, es aizmēršu priekšā, lai man palīdz, man atbrīva no slimība. Viņš saka, nolas man lekciju, par ko es esmu slims tur un kāpēc man tā ir. Un tev Dievs nedziedinās,
Viņš jau nostas, ka man tas un tas. Tā ir lāsts uzkraušana. Tā ir lopietni. Zini, kā viens piemērs, es biju dzirdējis tādu gadību, viens sasits mācītājs, nu, tas mācītājs sludinātājs, kas sasit mašīnu, un zini, un pienāk tas viens no draudzes locekļa pravietis klāt, nu, vietējais pravietis, zini, viņš saka, es jau zināju, ka tā būs, tev tā mašīna bija man jau uzdāviņa. Tāpēc tev sasit, ka tu man neuzdāvināji. Man Dievs teica, ka tev bija uzdāviņa man, tāpēc ja tur viņa sasit. Tā ir mans kā arī. Cilvēki, tiešām baidz cilvēks. Daudz paši mācītāji, ir tāds draudz, ja tu tādā ir kļūst, brauc mājas no divkalpama vainas apziņa ar bailēm, un tagad tu dzīvo visu laiku domā, to drīkst, to nedrīkst. Tā, to mācītāji var klausīties, to kristīgo radio nevar slēgt iekšā, to nedrīkst klausīties, tur runājot visāds muļķības. Man tā mūsu mācība. Es nemeloju, vai neiga? Muļķāni nevar klausīties mācītāji, Šapovālo nevar klausīties. Tā mācīt. Izņem ārā no interneta, viss viņas spredīts. Man tā bija, es ne... Tā bija reāli. Tā kontrola. Bet Dieva cilvēki, ko dara Dieva cilvēki? Dieva cilvēki ceļ un iedrošina cilvēks, pareizi. Viņi ceļ, iedrošina. Un Dieva cilvēki ir tādi, kas atnāks pie tevis un teiks, Dievs ir ar tevi, tu esi svētīts, pareizi. Viņš nekad neteiks slikti, viņš neteiks tev, tas ir par to, viņš teiks, Dievs tev palīdzis, Dievs tev svētīs, Jēzus nomir par tevi pie krustu, viņš paņēja visu slimības uz tevi, tu esi dziedināts, tu būsi vesels, skaties uz Jēzu. Nu, pareizi, tā iedrošina. Ceļ cilvēks, nevis par baidam. Un tāpēc mums ir par to jādod Dievam slāvu. Dievs ir pozitīvs, pareizi. Neticība šim tā bailes, viss tā depresija, nevajag mums, nevajag tā. Dieva cilvēka izplata svētības par Jēzus Kristu, pareizi. Nav tā, ka Dieva cilvēka vienmēr izplata svētības. Visur, kur viņi saka, es vienmēr tāpēc saku, Jēzu Kristu, man nav nekādas pazudināšanas. Mans vārds ir dzīves grāmatā. Es pats sev atkārtoju katru dienu to. Ai, kā zini. Man nav, es esmu izglābts, es esmu dziedināts, man nav nekādas slimības, mēs esmu vesels. Jēzus mani svētīs, man nav nekādas pazudināšanas, man nav ko baļoties. Dievs ir ar manim, Dievs ir mans tētis, Dievs ir, es esmu viņa bērns un neviens neizraus no Dieva rokām, man nekad. Mums var stāstīt, ko grib neviens man neatņems. Es esmu Dieva bērns, es viņam piederu. Un tu var stāstīt, ko grib, es būšu ar Dievu un būšu debesīs. Tu man var baidīt ar savu, nu, ko tu grib stāstīt. Ko likt internetā un ko var nelikt. Es pats zinu. Tā, cilvēks ir pats personības, saproti? Tu neesi nekāda marioneta, ko tev var bīdīt, grūstīt un tev noteikti savu. Mums vajag, lai iedrošinātu cilvēks, nevis iebaidīt. Jo Kristus ir zieds. Kristus ir kā roze, pareizi, kā roze, kas izplata labu aromātu. Labu aromātu. Kristus ir labs aromāts. Kad tu esi blakām Jēzu un tev ir patīkami, nav tā, ka tu esi atrodas blakām, ja tu esi Dievu klātbūtnē, tev ir patīkami. Nav Igoriņa, Robertiņa patīkami, kad Dievu klātbūtnē. Tie ir svarīgākie brīži manā dzīvē, ka es sajūtu Dievu klātbūtni, ka es... Man šurīt, es klausies svētruni, ja, vien mācītāji no rīta klausies, un pēc tam ir slavēšana, Dievu slavē. Man nonāca tāds svaidījums, dzīvo Kristabā, tik forši Dievu klātbūt, es vajag teicu, oj, nevis negribas iet uz Dievkalpēm, man te ir tik forši, tiešām man ir, aiz teicu, tev pēdējais laiks pagāja, atļā man pabūt Dievu klātbūt, aiz teicu, nu man kā es autobus, ne pagāja tas. Man tik forši, es nevaru atrauties, saprast, tik forši Dieva klātbūtnē. Dievs ir grib, lai mums ir labi, Dievs grib, lai mēs esam svēti, jo Dieva klātbūtne ir tas pats dārgākais, kas mums ir, ziniet? Dieva klātbūtne, Dieva tums ir pats dārgākais, nav tā, pats labākais, kas ir mums dzīve. Bet šodien, ko mēs gribam šodien? Jaunu dzīvi, pareizi, gribam jaunu dzīvi. Hello. Es to nav labi. Ko? Nu, visiem varbūt vēl ir kādas problēmas. Mātiņ, grib jaunu dzīvi. Jaunu dzīvi. Un, bet jauna dzīve var izmainīt tavu domāšanu, saproti? Jauna dzīve izmainīs mūsu domāšanu.
Un tad, kad mēs mainīsim savu domāšanu, arī sāksies mums jauna dzīve. Sāksies. Jauna, es tā teikšu, pareizi to svētumu tā nosaukt. Jauna domāšana ir jauna dzīve. Pareizi. Jauna domāšana ir jauna dzīve. Jauna sākums. Jā, jauna sākums. Pareizi. Jauna pareizi domāšana rada svētā gara darbību tajā jomā. Saproti? Un tad, kad tu domā pareizi, svētais gars darbojas, bet tev jādomā ar Dievu domām, tev ielas Bībeli, un domā tā, kā Dievs domā. Šeit ir, šajā grāmatā ir Dieva domas. Un tu domās, un par tām domām, kas te ir rakstīts, tas domas ies tevī, Dieva domas, un tev dzīvi mainīsies. Tu un svētais gars ar teviem darbosies. Tev būs plaukšloši dzīvi. Tev viss ir apsolījumi. Tev viss ir apsolījumi. Tu esi īstenībā Kristus līdzmantinieks. Kad tu pieņem Jēzu, tev viss ir Dieva apsolījumi. Kas tev būs? Vai, zini, kāds ir svētības? Tu vai, jo mēs vēl nemaz nezinu. Mēs būs paši laimīgākie cilvēki, sapratiet? Paši laimīgākā. Un ja arī Sātans tev uzbrūk kādā jomā, viņš parasti uzbrūk. Ja tev, viņš kādā jomā cilvēkam kā uzbrūk. Vienam tādā jomā, vienam tādā. Viens tur netiek galā, varbūt tur pīpēšana, viens tur kaut kādā jomā uzbrūk. Bet mums ir vienkārši jāizmaina savu domāšanu. Varbūt Sātans uzbrūk tavai ģimenei, piemēram, finansēm, veselībai, vēseles stāvokli viņš var uzbrūkt. Bet lai nebūtu problēma šajā jomā, maini savu domāšanu, saprot, maini savu domu. Bruņojies ar ko? Ar ko jābruņojies? Ar Dievu domām, redzi? Šī grāmatā ir Dieva. Bruņojies ar šito. Tad tev, št, viss, es tā saku, bruņojies ar Dievu ieročiem. Un Sātans ir bezspēcīgs. Viņš ir pie krusta sakauts. Jēzus var izdarījis šodien visu tavā vietā. Tev tik atliek šito pieņemt, ticēt un viss, alleluja, Dieva domas mainīs tev visās sfērās. Saprot, ne jau vienā sfērā mainīsies tā dzīve. Jo Bībele, kā es varu teicu, ir Dieva domas. Un ieliec tās Dieva domas šito te savā galvā. Ieliec šās Dieva domas savā galvā. Un tas būs. Un tad svētais gars tev nāks palīdā. Un viss, kas būs, viņš tev palīdzēs. Viss, kas te ir rakstīts, viss tas notiks. Ja tu sāci domāt ar Dieva apsolījumiem, ar Dieva vārdu, pareizi. Un tu zini, ziniet, ko es jums varu pateikt? Laurim klausies, ko es varu pateikt tev un otrē. Ka Dievs nekad nezaudē, saproti? Dievs nekad nezaudē. Un Dievs necieš sakāli. Nav tā? Dievs nekad necieš sakāli. Dievs ir mūžīgs uzvarētājs. Saprot? Un ja tu esi ar Dievu, tu esi mūžīgs uzvarētājs. Pareizi, Aldi? Bumba ir Dieva pusē. Jā. Ja tu, tas ir tāpēc, ka tu brūnies ar Dievu domām. Un ieliec tās galvā. Un mainās viss tavā dzīvē, visās sfērās. Pat arī karstākajos punktos, ziniet? Varbūt tavs bērns ir slims šobrīd. Šobrīd varbūt tavs bērns, piemēram, slims, ja? Piemēram, kādam bērns slims. Varbūt tev ir slimība paši miesā, kaigai. Varbūt finansēs ir kāds caurumiņš, maks caurs. Kā ieliek naudiņ, tā viss izskrīt. Mātiņ, kā ieliek naudiņ, tā viss izskrīt. Varbūt maksi caurs, viņam tiešām maksi caurs. Tas bija, šitais viss kapējs bija stārā. Varbūt ģimenē problēmas, šķelšanās varbūt ģimenē. Bet paklausies, ieliec Dievu domas savā galvā un viss mainīsies. Pareizi, ja tu ieliec Dievu domas, jo Dieva domas tas ir uguns, tas ir spēks. Pareizi, Dieva domas, Bībele tas saka uguns. Tas ir spēks. Uguns. Es vienreiz teicu uguns. Mums jau vispār vajag uguns. Mēs, zini, kas ir tā reliģija, ja? Tev vislielākie Dieva ienaidnieks. Kas piesita Jēzus Krustā? Reliģiozi. Reliģiozi cilvēki piesita Jēzus Krustā. Kas ar Pāvilu? Tur cīnīja, Pāvilu tur visai tur nomēlno. Viss ir reliģiozi. Viss reliģija ir visriebīgākais ienaidnieks. Es, kad biju reliģiozi apmēram baznīcā, man izdzina ārā. Pretīgi.
Labi, ne? Bet Dieva domāšana, tas ir tilts, ar ko atnāk svētais gars. Un tas maina tavu dzīvi pareizi. Jo Dievs grib izmainīt katru mūsu labo pusi, katru, saprot? Nav tāds cilvēks, ko Dievs negribētu izmainīt uz labo pusi. Un sāc domāt, es tā iesaku, sākam domāt pozitīvi, sākam domāt ar Dieva domām, sākam bruņoties ar Dieva vārdu katru dienu. Izlasīsim arī kaut ko no Bībeles, lai nebūtu tikai viss no manī. Labi, izlasīsim no Bībeles kaut ko. Tur tā ir rakstīts, piemēram, Lauriņu var pierakstīt romiešiem, 12. Nodaļa, 1. 2. Punkts. Tur tā ir tas, es jums lieku pie sirds, brāļi, Dieva žēlsirdības vārdā, nodevodiet sevi pašus par dzīvu svētu Dievam patīkamu upuri. Upuri. Tā, lai ir jūsu garīgā kalpošana. Un netopiet šai pasaulē līdzīgi, bet pārvērtieties, atjaunodamies savā garā, bet jaunā tūkojumā, es paņēmu jaunā tūkojumu savā prātā, atjaunojoties savā prātā rakstīts, lai pareizi saprastu, kas ir Dieva griba, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Ko bija Dieva vārds saka? Ja tu gribi izmaiņas savā dzīvē, atjaunojies savā prātā, lai tu saprastu. Dievs grib, lai tev ir redzējums, lai tev ir ideja katrā savā, noteiktā tavā dzīves situācijā. Dieva griba ir doma, saprot, Dievs grib, lai tu domā par katru savu dzīves situāciju, par konkrēto sfēru, kurā tu vari izmainīt savu domāšanu. Kas mums ir jādara? Ko es tikko izlasīju? Kas mums jādara, lai mēs izmainītos? Jāatjaunojas savā prātā. Savā prātā. Bībele to saka. Mums ir jāuzvelk jaunas drēbes. Jaunas. Lauriņ, rītdien jaunas drēbes. Tev ir jaunas drēbes. Bet ar iekšā jaunas drēbes. Iekšē jaunas drēbes. Lai mēs varētu iepazīt Dieva domas. Tās ir, kādas ir Dieva domas? Tās ir labas, tīkamas un pilnīgas. Tā mēs varam iepazīt Dieva konkrētā dzīves situācijā. Un tā mēs varam kļūt par veiksmīgiem. Ja mēs sākam domāt ar Dievu domām, katrs no mums gribam būt veiksmīgi. Gribat būt veiksmīgi? Gribam? Jā. Grib smaidīt, priecāties. Aleluja, man viss sanāk, viss izdodas. Lai mēs kļūtu veiksmīgi, es jau teicu, mums ir jāpārvēršās, Bībele saka, un jāatjaunojas savā prātā. Tad mēs būsim veiksmīgi. Oi, forši, ne? Jau, es arī gribu atjaunoties tā ritī. Viss jau ir tā pa pusē, jau ir kaut kas, bet nu, vēl ir jāpiestrādā. Svētais gars sāk darboties, sāk atjaunot tavu domāšanu. Ja tu sāc domāt ar Dieva domām. Un Dieva domas ir, kur ir Dieva domas? Ir, Dieva domas ir Dieva vārdā. Un šeit ir Dieva domas. Un nevajag neko izdomāt jaunu politiku. Te viss ir izrakstīt. Te viss ir Dieva domas. Tas jāatjauno visamā prātā, tas arī ir pie romiešiem, bet tas citā vietā. Tas ir romiešiem 12.2. 1.2. Tur ir rakstīts garā, jā. Bet garā tas ir vecā tulkumā, jaunā ir prātā. Nu tas pats jau, nu ir tur prātā, garā, nu tā vienkārši dažādi tulkojumi ir. Un ziniet, vēl es tā beigās vēl pastāstīšu. Lai iegūtu savu labklājību dzīvē, mums vajag ieraudzīt savu nākotni. Mums jāierauga, kāda mēs būsim nākotnē. Ziniet? Mums tas ir jāierauga. Jāierauga. Atcerieties, ko Dievs teica Ābramam. Ābramam, 1. Mozes 15:5. Un viņš tam lika iziet ārā un sacīja. Dievs izlika iziet ārā. Ābramam sacīja, skaties uz debesīm un skaiti zvaigznes. Vai tu spēj tās izskaitīt? Tik. Pat daudz būs tev pēcnācējums. Un tu viņš domāja, vecs vecīts, ne? Sāra veca, tur 90 gadi. Tu vēl domāja, vecs onkos, ar Dievs teica, skaties uz zvaignēm, tik tev būs pēcnācējums. Dievs liek tev ieraudzīt, tev šeit nekā nav, skaties uz sporta arēnu Rīgu. Un tad tu redzies, tev būs tur pilna tā zāle, un viņa būs pilna. Un mēs sludināsim, Igors sludinās, Robertiņš, Aldis sludinās, arēdā Rīga, ierauga to. Un
uzzīmē savā iztēlē, sapņo par to, un tas tev būs. Tā, eiku, tačā Ābramam bija nereāli, ne? Tik daudz jau būs pēcnācija, viņam vēl nebija tie bērni, viņam jau 100 gadi. Viņš teica, skaties uz zvaigznēm, un mēs visi esam Ābraham dzimums. Ja viss mēs esam Ābraham pēcnācija īstenībā. Ābraham un otrā jaunība atgriežas. Jā, jā, jo kas ir ticība? Ebrejiem 11.1, kas ir ticība? Tipa paļaušanās uz Dievu. Jo ticība ir tipa paļaušanās uz to, cerams, pārliecība par neredzamām lietām. Ko tu vēl neesi redzējis, bet kas būs? Kādi jāiek ticēt par to, ka tu redzi? Es šito tumu redzu, man baigi jātic, ka es jau viņu redzu, viņi tur ir pareizi, man jau nav jātic. Bet redzi, ticība, ka tu neredzi, bet, tas, bet tu ieraugi, un tas tev būs. Būs tev nākotnē viss ok, tu būsi labklājībā dzīves, tu būsi veiksmīgs. Bībelē, klausieties, kas Bībelē vēl ir rakstīts. Ebrejiem 11.6 rakstīts, bez ticības nevar patikt Dievam, jo tam, kas pie Dieva griežas, nākas ticēt, ka viņš ir un ka viņš tiem, kas meklē, atmaksā. Bez ticības tu Dievam nevar patikt, tev nākas ticēt. Ne? Vai grīstam vēl grūti, nepateikt? Vai ne? Lauriņ, grūti pateikt. Nu, ka tev nākas ticēt. Nu, kā, nu, kur tu var dabūt to ticību? Tā aigo, es teicu, kur es varu dabūt to ticību? Zin? Bet Dievs dod. Tev nākas ticēt. Zin? Ticībā, kā jau es teicu, arī tā pati Sāra kļuva par māti, neraugoties uz savu vecumu, jo turēja par uzticam to, ko Dievs bija apsolījis. Un tālāk redzis, tāpēc arī no viena cilvēka, kas turklāt bija vecumā nespēkā, ir dzimuši tik daudz bērnu kā debes zvaigznes un kā neskaitāmas smiltas jūrā. Paredz, neskatoties uz viņu vecumu, ticēt, ieraudzīt. Mums tas, lai mēs būtu labklājībā, mums ir tāpēc jāiztēlojas sava nākotne. Es tikai gribēju parādīt šos piemērus, lai mēs dzīvot labklājībā, lai mēs saņemtu no Dieva, mums ir jāiztēlojas sava nākotne. Kas ir tēls? Kas ir tēls? Kā jūs domājat, kas ir tēls? Tas ir tāda forma, šablons, nu kaut kāds. Kas mums jāierauga? Mums jāierauga. Piemēram, Aigai, piemēram, viņas veselības stāvokļi. Viņai jāierauga, kad viņa vesela. Viņai jāredz sev veselu. Un viņai ir ritīgi tas jāierauga. Konkrēti jāierauga, ka viņa staigā. Viņai jāskatās, domā, sapņo, viņa staigā, iet uz veikalu, rinčiku, alfa, pati, bez ratiņiem. Iet, visu sveicina, visu. Cilvēks ierauk, sapņo, domā, un Dievs svētais gars nāk palīdzībā, un viņš piepilda tavus sapņus. Saprot, pat psiholoģijā par vizualizāciju runā, pareizi. Kas ir tā vizualizācijas būtība? Kā tas notiek? Sākotnē rodas domas, bet tās pēc tam materializējas. Lai kaut kas materializētos, saprotiet, mums par to jādomā. Saprot, lai tev kaut kas materializētos, notika tavā dzīve, kamēr tu nedomās, nesaļos, nekas tev nematerializēsies. Lai uzcelt māju, kas mums jādara? Piemēram, lai uzcelt māju? Jāuztais rasējums. Jāuztais rasējums, skice, vizualizācija, projekts, aprēķini, un tikai tad sākas celtniecība pareizi. Pa priekš ieraugi to māju, sapņo par viņu, kā te viņa būs, tu uz... Izdomā, kā tu gribi māju, uztais skici, rasējums, sāc, un tad arī būs tev māja. Viņa jau tev nebūs, ja tu neko nedomās. No kurienes viņa radīsi? Tu nedomās par māju, un tas ir tāds piemērs. Ar to visu to vēlēšanās un ar nākotnes notikumiem ir tieši tas pats. Jo vizualizācijā mēs, mums palīdz koncentrēt domas un to visu to enerģiju ielikt tādī virzienā, bet domas palīdz, mums kristiešiem palīdz svētais gars. Svētais gars palīdz. Caur mūsu domām viņš darbojas, ar mūsu pozitīviem attēliem. Protams, ja domās negatīvi, tas nebūs svētais gars. Tas būs sātans tev nāks palīgā, ieraudzīt to sliktu. Kad tu esi slims, ka tev nekas nav, tas ir sātans. Tad Dievs ir pozitīvs. Dievs saka, tev būs, tev ir, tu esi uzvar. Tas ir Dievs. Atcerieties. Dievs ir pozitīvs, sātans negatīvs. Gribam to vai nē, bet mēs visu laiku radām savu nākotni. Paši cilvēki rada savu nākotni. Lauriņ, atceries, tu pati rādi savu nākotni. Tu zini? Nu jā.
Bet cik tas apzināti, cik tu to dari? Jo nākotne būs tāda, kāda tu vēlēsi. Tu vēlēsi panākt. Vai ne, Lauriņ, ka tu vēlēsies, ko sasniegt, tu izdarīsi, vai ne? Bet mums jābūt pārliecinātiem par to. Nevajag šaubīties. Tu varēsi, tev izdarīt. Tu būs labāk atslēgt, tu dzīvo, dziedās tur, un tev pietiks finanses, un tu būs svētīt, un tev būs labi ģimene, un tev vispār viss būs baigi superīgi. Un tas mums jādabū. Zini, kur iekšā viss tas tās ir? Tas jādabū. Jābūt pārliecināt, jādabū mūsu zemapziņā. Mūsu iekšē, ja tur jādabū viss tas iekšā. Nepietiek, ka tu tikai tā padomās, tas tev jādabū sirdī. Un pēc kā cilvēki jūs par miljardēriem, par miljonāriem, viņi tiecās pēc to. Palo, viņi tiecās, sāk, viņi cenšas un viņi pārliecināt, ka viņiem viss izdosies sanāks. Un viņi var. Es skatījos vakar basketbolšanā tā kā Porziņas tas basketbols. Nē, kā viņš met tos metienus, ka viņš tur stāv uz to sometienu rītu. Viņam 20 gadi tagad tam puikam, viņš jau ir miljardieris, miljonārs. Viņš ir miljonārs, šajā nokrīt Liepājā sporta klubu jau, ar saviem jauniem NBA-vadiem puikām, jaunākiem basketbolistiem jau nokrīt. Un viņš, nē, kā viņš stāv uz basketbolu, viņš ir tik pārliecināts, ka viņš iemetīs. Un viņš trāk, es skatās, viss, 10 metiens, viss viņam iekrīt grozā. Viņš mierīgi, hop, viņš tam, un tūkstošiem cilvēku apkārt, tur pūļi, viss tur, tādī, Los Angelesā bija spēja, viss tur pilns tribīns, tur 20 tūkstoši skatītāji, visu auro, tur sit, viņš mierīgi, puš, viss iekrīt grozā. Cits tur nervozē, tu tur uziet, kājas tur īcāt roku, un viņš tik pārliecināts, un viņš ir par sevi, par savu uzvaru, par savu, un viņš to zaudē, viņš, ka neizdevās, mums vajadzīja uzvarēt, viņi grib tiekties pēc cilvēkiem, mēs domājam, kā uzvarēt. Cilvēki domā, sapņo, viņiem sanāk. Es skatījos tādī slēpošanā biatlonā, tas prāņš, tas biatlonis, viņš vienmēr uzvar. Saprot, cik viņš brauc, viņš vienmēr uzvar. Es domāju, nu kas viņš kāds pārcilvēks ir? Viņam ir tāda domāšana uzvarēt, viņš nemāk zaudēt. Ja viens ir braucājis priekšā, viņa apdzene, tur nezinu, viņš jau nav viņam tiek garām. Viņš ir palicis, ka viņš uzvarēs, viņš tā cīnās. Viņš nebzaudēs, viņš saka, es nezaudēšu sev. Viņš viss vajam medēs, visu laiku zelta. Nu, vat tā, ir cilvēki, kam ir uzvarētāja domāšana. Viņš vienkārši domā, kā uzvarētājs. Šie skrējēji, ja tie neģēji. Nav redzējuši, tie neģēji skrējēji, ka viņi pirms sacenīt. Viņi iziet uz štatu, kovāc ar tos neģēji, tas jamaikiets. Viņš jau zina, ka viņš uzvarēs, saprot? Viņš ir tik, viņš jau visiem meta roka. Vēlamies nav sācies skrējums, ka viņš būs čempions. Un viņš uzvar. Jo beidzās skrējums, viņš jau atkal meta roka. Halleluja, viņš ne, halleluja, viņš tas. Bet, nu, viņam ir tāda uzvarētāja gars, saproti, cilvēkam. Viņš nevis nemāk zaudēt. Bet, ja viņiem ir gribās sēst, tu apsies, kā viņa Afrikā gaļai skrēja pakaļ. Nā, viņš ir meļārdīrs, tas skrējies. Viņš var pabarot tur nezinu, cik. Cilvēks, man liekas, tagad ar savu skriešanu. Viņa Kenijas. Kukas ir manā kukā jau skriešanu. Jā, jā, ne es tikai saku tā piemēru. Bet mums nevajag mūsu zemapziņā dabūt šis bailes, šis negatīvās domas. Jo viss, kas ir mums te iekšā, tas viss mums veido mūsu nākotnes. Ja mēs te baļosimies, ja mēs tur domāsim negatīvi, mēs arī tādi būsim, nabadzīni, niecībiņas. Nekas mums neveiksies. Tāpēc no rīta pamodies, domā. Bo, yes, es esmu labi izskatās, man ir jaunas drēbes, man ir jaunas cilvēks apģērbs, man viss izdodas, es esmu svētīts. Šī tā būs labākā diena. Mums jāpiepild sev iekšējā zemapziņā pozitīvu informāciju. Ar pozitīviem attēliem, ar pozitīvu vizualizāciju. Mums jāstrādā pie savām domām, man jau arī jāstrādā. Ne jau vienmēr tā izdodas, bet strādājam, jāstrādā pie savām. Mums ir galvā jābūt pozitīva attēle. Un viss tās nepareizās domas jādabu ārā no saviem. Jādabu ārā. Pareizi, Lauriņ, tu negribi būt priecīgi katru dienu. Priecīgi domāt, pozitīvi, veiksmīgi. Bet, lai būtu veiksmīgi, visiem nodarbojas ar to procesu. Mums ir jāatsāk domāt tā. Tāpēc, ka Dievs mūsu dzīvē virzās savu mūsu domām. Pareizi? Caur mūsu domām, caur mūsu. Un Dievs nekad neizdarīs tavā dzīvē, neizejot cauri tavai zemapziņai un tavām domām. Viņš neko dzīvē tavā neizdarīs, kamēr viņš neizies
Dievs pats izies cauri savu zemapziņu tavam, tavām domām un tavu ticību. Jo, kā es teicu, bez ticības Dievam nevar patikt. Jo svētais gars darbosies kopā ar tevi, ja tu mainīsi savu domāšanu. Ne? Tu līdz beigšu. Vēl divas minūtes rīkst, un tā es beigšu. Svētais gars darbosies dzīvēt savu tavu domāšanu. Mums ir jāiedomājas un jāiztēlojas tas, ko mēs gribam sasniegt. Un tas arī mūsu dzīvē notiks, saproti? Iedomājies, ka tu gribi vīru, es jums pasteikšu tā, meitenes, ja? Gribi vīru, iztēlojies, kā tu gribi? Iztēlojies, ieraug viņu, pasaka kādām atkrāsā, lai viņu būtu viss, nu viss, kā tu gribi, un tāds tev arī būs, tu redzies. Un vislabāk, es mūsu paši, pēc viņu tu būs laimīgi. Viss, ko mēs ieraudzīsim, tas materializēsies, un tas notiks, ziniet? Notiks, tas notiks. Jo ir garīgi likumi, ir šie garīgie likumi, un viss tas garīgais, diemžēl, reizēm diemžēl, ja es negatīvs kaut kas materializējies, bet ja ir pozitīvs, tas ir, wow, tas vairs nav diemžēl, bet tas ir super. Viss, kas ir, viss garīgais materializējies, Izlasīt to grāmatu 4. Dimensiju, varbūt kādam pa sarežģīt viņu, varbūt es vienkārši ar pastāstīju. tā ir tā, varbūt tās reizēm, varbūt kādam ir pats sarežģīt, jo tur tāds garīgs lietas vairāk ir, nu, zin kā, garīgs cilvēks sarakstīs ļoti garīgs, es jau, nu jā, varbūt, bet tā, kur tas vīrietis palika, tas... Uzveid augšā. Gribēja tolēt vai kur? Jā. Jā. Es tikai gribēju kaut ko pajaudot. Kamēr viņš atnāks, te savu vēl pateikšu dažas vārdiņas un... Es gribēju kaut ko pajaukt. Tā. Nu, ko mēs darīsim, lai mūsu dzīves izmainītos? Ko mēs darīsim? Ko mēs domāt pozitīvi, trenēsim, domāšanu. Ar Dievu domām? Ar Dievu domām. Dievs ir uzvarētājs. Atcerieties, Dievs ir uzvarētājs. Dievs asins tev nomazgā no visu, notīma visu. Nekā, ja tu arī šodien dzīvo kaut kādās, ne, tādās lietās, ka Dievam nav varbūt ļoti patīkams, tad savu Jēzus Kristus asinīm. Vienalga, tu esi tīrs, šķīstīts, balts un pūkājs. Dievs skatās uz tevi no debesīm savu Jēzus Kristus asinīm. Un sev nenosodi, bet maini savu domošanu, viss būs oki doki. Nevajag, zin, cilvēkam sarūktināties. Jo Dievs jau nāca mums palīdzēt, pareizi. Dievs jau mums grib palīdzēt. Zin, grib palīdzēt. Īstenībā šitas... Šīs visas lietas arī darbojas neticīgiem cilvēkiem pat. Mēs bijām koledžā par to 4. Dimensiju, par vizualizāciju, par visu. Īstenībā tā ir Bībelē visas rakstas, bet to arī pielieto psiholoģijā pat. Psiholoģijā pielieto. Un arī darbojas pie cilvēkiem. Un cilvēki, kas ir bijuši depresijā, vairs nav depresijā, kas ir bijuši grūtībās, nav vairs grūtībās. Šo vasaru Ukrainā būs Šamiņš, 4. dimensija. Jā. Es zinu. Jā. Nu labi, tagad es gribēju pateikt, ja jūs esat pieņemši Jēzus savā sirdī, Jēzus Kristus savā sirdī. Varam? Nu, varbūt izdaram to. Es atkārtošu lūkšanu, un jūs vienkārši atkārtojat pēc manim, jā? Nākat šeit varbūt, nākat. Jā, tā ir. Nu, nākat, jā. Es atkārtošu vienkārši, un jūs dzīves izmainīsies. Tā ir. Bet nāc, nāc, mien, tev vienkārši jāatkārt, tev nekas nav tur. Vienkārši jāatkārt, un Mātiņ, pagriez tā kamera, mēs uzpilvēsim, lai, un, nu. Un vēl par dziedināšanu, lai viņu pasaka, kas jā, mums palūk. Jā, mēs palūksim par dziedināšanu pēc tam. Pa priekš jāpieņem Jēzus savā sirdī. Aleluja, kungs, saņemt, Dievs, kungs. Es atkārtošu, jūs vienkārši atkārtojat grēku nožēlas lūkšanu, jo Bībele saka, ik viens, kas savā sirdī tic un ar mūtu apliecī, tas tiks izglābts. To vārds tiks ierakstīts dzīvības grāmatā uz mūžīgiem laikiem. Sirdī tici un ar mūtu apliecī. Aleluja, kungs. Saka tā, dārgais kungs Jēzu, nāc manā sirdī un piedod manus grēkus. Atbrīvo mani no viss ļaunā, no viss sliktā.
Es tev pateicosies, ka tu nomiri pie krusta pār mani. Un paldies, Jēzus, ka tu esi uzcēlies no mirušajiem. Un es tev lūdzu, Jēzus, piepildi mani ar svēto garu. Atjauno man dzīvi, atjauno man domāšanu. Es esmu tagad glābts, un es esmu ceļā uz debesīm, jo manā sirdī tagad ir Jēzus. Un ik viens, kas šo grēku nožāli noskaitīja, viens cilvēks, tas tika izglābts, un to vārdu ierakstīts dzīvības grāmatā. Tavs vārds ierakstīts dzīvības grāmatā uz mūžīgiem laikiem. Un ko tev cilvēki teiks vai neteiks? Tu esi uzvarētājs, tu esi izglābts, un tev dzīve mainīsies. Tu būsi svētīts, dzīvos labklājībā. Jums ir kāda veselības problēmas, arī problēma? Kas tev ir? Nu, kaut kāds, sākam trūlēši, mēs palūkam, ja nāks palūks, mēs palūksim par visiem. Ei, Roberti, nāc par, nāc! Jā, vēl, audzējs. Gan tas, gan... Nebūs audzējs, Jēzus vārā. Halleluja, kēra, lēra, man. Mēs pavēlam šim garam, šim ļaunam garam, šim dēmonam, šim audzējam, Jēzus Kristus vārdam, mēs pavēlam šim audzējam, atstāties no šī cilvēka, Jēzus Kristus vārdam, mēs pavēlam, sasaistam šo audzēju, sasaistam šo slimību, Jēzus Kristus vārdam, un pavēlam, iziet no viņa ārā, un nekad vairs nenākt atpakaļ, Jēzus Kristus vārdam. Jēzus Kristus vārda. Pavēlam, aiziet prom. Un mēs apliecinām, ka Jēzus Kristus brūcējs. Kāds tev vārds? Roberts. Mēs apliecinām, ka Roberts, Jēzus Kristus brūcējs ir dziedināts. Jēzus Kristus vārdā viņš ir dziedināts. Jo Jēzus Kristus vārdā lozas visas slimības, kā debesīs tā zemes. Arī tavu slimību tiek salauzt un lozas un vārdu priekšā. Mēs tāpēc pasadām pilnīgu dziedināšanu, lai nekad šī slimība vairs nenāk atpakaļ. Apliecinu un pasnām pilnīgi dziedināšanu. Tu esi pilnīgi vesels. Jēzus Kristus brūcēs pilnīgi dziedināšanu. Jēzus vārdā pilnīgi dziedināšanu. Aleluja. Es uzreiz tev pateikšu. Dievs dziedina momentāli un Dievs dziedina pamazām cilvēkiem dažreiz. Dažreiz viņš dziedina pamazām un dažreiz dziedina momentāli. Tu tici, ka tu esi dziedināts tu līdz šī brīdī, bet ja arī kaut kāds simptomi tev vēl ir, es tev iesaku lasi Bībeli, apliecini, Dieva vārdu apliecini, ka tu Jēzus Kristus brūcēs, esi dziedināts. Var atnākt uz mājas grupiņu, mēs tev uzrakstīsim, kur ir mājas grupiņa, tur mēs atkal varam pat tevim lūgt un apliecināt Dieva vārdu, un mēs ticam, tu būsi vesels, zini? Tu būsi vesels, un tu redzēsi, tu būsi Dievs dziedināt, man Dievs dziedināt, man Dievs sveņas sirds. Tagad mēs Lauriņa, dziedās mēs slavēsim Dievu. To, ko ārsti, nešķi to Dievs. Un ieraugu sev veseli, ieraugu, ka tu esi dziedināts. Skaties, man viss ir labi, man viss ir procesi doma. Es vienmēr tagad esmu domājis, pozitīvi. Dievu gads, kad es atkal redzēšu, man akums jau iestājies. Jā, bet akums jau tā iestājies. Es nevedu šitāks. Jā. Un es tagad esmu domājis, kā būtu, es atkal redzēšu visu pasauli, tagad tā pasauli ir mazliet sašaurināt, bet... Es ticu, ka es saku kādreiz. Ticu, vēl? Kādreiz, bet tagad redzēt. Kādreiz, bet tagad. Mēs slavējam Dievu. Mēs tev pierakstīsim tevi, telefons.